Un vēl kāda vēsts Jelgavā Zemgales restaurācijas centrā senajiem kultūrvēstures priekšmetiem tiek dota jauna elpa. Metāla, stikla, sadzīves un pat tekstila izstrādājumi tiek pētīti, analizēti un atjaunoti, atklājot daudz jaunu un līdz šim nezināma. Un turpina Joze Daukanta Sterģe no Zemgales reģionālās televīzijas. Šī te Vilnas filtra cepura pagājušā gadsimta 20. 30. Gadi noteikti visi atpazīst hūti, kura tiek saņemta šādā stāvoklī. Ja? Es viņu izpētu, es sarakstu tātad, ko nu, kas nu, viss tur ir. Un tad ir pats interesantākais, man ir jānosaka šķiedra, cik viņa ir piesārņota vai viņa ir jāveic sausā attīrīšana vispirms. Zanda Zariņa tekstila izstrādājuma restaurātore. Pie viņas vēsturiski nozīmīgie priekšmeti nonāk gan no muzeja krājuma, gan no privātajām kolekcijām. Vispirms es viņu saņemu un ielieku saldētavā. Es viņu 24 stundas turu saldētavā, tad es viņus 24 stundas turu ārā un atkal uz 24 stundām saldētavā. Izpētes procesā palīgā nāk daudzveidīgs tehnoloģiskais aprīkojums, ar kura palīdzību iespējams veikt analīzi. Šeit ir mākslas darbu klīnika. Vienīgais, ko mēs šeit uz vietas nedarām, tās dažādas laboratoriskās analīzes, bet mums ir rentgens. Ar rentgenu var caurskatīt materiālus, piemēram, gleznām paskatīties, uzrakstus apslēptus mēs varam ieraudzīt un bojājumus, tā kā tās ir dažādas iespējas. Izpētes procesā restaurātori atklāja daudz interesantus faktus, kas stāsta par vēsturi un atklāja amatnieku meistarību. Šeit ir piemērs salmu cepura, ja, bojājuma vietas. Mēs redzam, ka tie placināti rudzu salmi, kas arī ir jānosaka, kā tad ir salmu cepura, kas tas par salmu. Ir rudzu salmi, ir vasaras kviešu placinātie salmi. Un ziniet, ar salmu cepuriem var aiziet tik tālu, kad pirmo reizi Eiropā ievada pirmo labību. Restaurātori 10 gadu laikā radījusi krāšņus 19. Gadsimta dāmu tērpu prototipus, kas šobrīd apskatām muzejā. Līdzās ekspozīcijā apskatām arī Zandas Zariņas tekstila izstrādājuma oriģinālie priekšmeti no personīgās kolekcijas. 20. Gadsimta sākums bērnu apģērbu maketi, kas ir ļoti interesanti, kad ir piestrādāts pie tā, ka šis makets ir sagatavots 3D formātā. Viņš ir sašūts uz rīspapīra, tāds, kāds viņš izskatīsies jau no tekstīlijas veidots. Turpat ir iešūts iekšā visas veļas vīlītes, saucamā franču vīle, visas ielocas. Zanda Zariņa atzīst, ka šie priekšmeti līdz viņai nonākuši nejauši. Kas citam šķiet liekas, vēstures zinātājiem tā ir vesela bagātība. Zemgales restaurācijas centras durvis vēras šā gada sākumā. Tā mērķis ir saglabāt kultūrvēsturisko mantojumu. Arī iedzīvotājiem ir iespēja nest savus priekšmetus, lai saglabātu to vēsturisko vērtību. Ilze Daukanta Sterģe, Igors Paļižājevs, Zemgales reģionālā televīzija.